Beidzot arī jaunā Rīgas teātra ēku kompleksa būvniecības darbiem ir redzams gals. Pabeigtas ir abas jaunās Black Box zāles, kas arī ir pirmā šāda veida teātra zāles Latvijā. Black Box zālēm raksturīga iespēja tās pārveidot atbilstīgi konkrētā uzveduma vajadzībām, pārbīdīt vai pilnībā atteikties no skatītāju sēdvietām, pielāgot skaņu, gaismu un dekorācijas mākslinieku visradošākajām idejām. Kopumā šobrīd teātrī pabeigti 85% darbu. Atlicis iekārtot iekštelpas, pabeigt fasādi un ieklāt bruģi. Pēc tam vēl jāiztur ugunsdrošības pārbaude. Bet, protams, ka tas bija ļoti sarežģīts projekts, tāpēc, ka mēs esam pilsētas centrā un noteikti vēsturiskā ēka, restaurācijas darbi. Nu, tas nav tā uzbūvēt jaunu biro ēku Skanstas ielā. Plāns ir nodot eksploatācijā decembrī un teātris jau varēs faktiski darboties no marta mēneša, jo janvāris, februāris parasti nu, tas ir tāds pārņemšanas laiks. Teātra vēsturisko ēku trupa pameta 2017. Gadā. Šajā laikā vairāk kārt pārlikti projekta nodošanas termiņi, pieaugušas projekta izmaksas un augus arī teātra darbinieku neapmierinātība ar projekta gauso tempu.